Bijušajā Madonas pirmās vidusskolas zobārsta kabinetā jau izvietots skolas sociālā darbinieka un psihologa kabinets, taču visiem tik zināmā zobārsta smarža jūtama vēl joprojām. Skolas medmāsa šeit strādā uz pilnu slodzi, jo viņas pārziņā ir daudz, teju tūkstotis skolēnu. Darba pieticis skolā arī strādājošajai zobārstei un zobu higienistei, taču nu kabinets ir slēgts un audzēkņi ar sāpošiem zobiem nāk pie viņas. Situācija ir tāda, kad neskatoties uz to, ka mūsu Madonas pilsētā ir 14 reģistrēti ārstniecības kabineti, bet nevienā no viņiem uz, teiksim, kaut vai šīs pirmās stundas laikā nesniedz bērniem palīdzību, vecāki par to sūdzās. Mēs esam zvanījuši un interesējušies, mums liek tur pēc 10 dienām pierakstīties vai kaut tam līdzīgi un bērni šo palīdzību nesaņem reāli. Mediķi atzīst, ka situācijā, kad mutes veselības aprūpes sistēma attīstās komercizdevīgos nolūkos, vismagāk ir cietusi bērnu zobārstniecība, kas finansiāli ir valsts pārziņā. Vēl pirms gadiem 10 katrā rajonā un pilsētā strādāja zobārsti, kas bija specializējušies tikai bērnu mutes veselības aprūpē, bet nu vecākiem pašiem jāatrod zobārsts, kas ārstēs viņa bērnu. Nav noslēpums, ka privātpraksēs bērnu apkalpo nelabprāt, jo atmaksā jānotiek pēc valsts apsiprināta cenrāža, kurā cenas ir līdz pat 5 reizēm zemākas nekā privātpraksēs. Madonā neviens zobārsts šobrīd nav noslēdzis līgumu ar slimo kasi. Šo situāciju bērnu vecāki izprot, taču uzskata, ka valsts ir jāatrod veids, kā nodrošināt visu bērnu mutes veselības aprūpi. No vecāku puses tas ideālais variants būtu, ja skolā ir kabinets, no bērniem no mazām dienām tiek sekots tad mutes un zobu veselībai līdzi. Netiktu biežāk tiktu pārbaudīts vai teiksim, vismaz tik cik vajag tiktu pārbaudīts. Netiktu ielaists, teiksim, kaut kādas smagākas situācijas. Saskaņā ar Valsts zobārstniecības centra datiem pēdējo 5 gadu laikā zobārstniecisko palīdzību saņēmušo bērnu skaits Latvijā svārstās starp 40% un 50%. Tā kā valsts līdzekļu nepietiek, tika ieviesta kvotu sistēma. Katru gadu izveidojas situācija, kad mediķi kvotas ir pārpildījuši un līdz ar to vairākus mēnešus gadā nav finansējuma vispār. Madonas novadā no teju 27 tūkstošiem iedzīvotāju 4 tūkstoši ir bērni līdz 18 gadu vecumam. Lai neatstātu novārtā bērnu zobu veselību, pašvaldība gada nogalē par 50 tūkstošiem eiro ir pilnībā aprīkojusi jaunu zobārstniecības kabinetu. Šis pakalpojums ir ļoti, ļoti slikti pieejams, gan pilsētā, gan novadā. Vai par lielu maksu var tikt pie zobārsta, kurš strādā ar bērniem, vai nu vispār to nav iespējams izdarīt, un tā ir viena no pamatlietām, kas ir jānodrošina. Par to jādomā. Domas deputāti ilgi diskutēja, kā to labāk risināt, un mēs redzējām, ka tirgus niša, kas ir uz pieaugušajiem, ir aizpildīta un nodrošināta, bet tieši uz bērniem ir jārīkojas, jo tirgus pas to nenoregulēs. Kabinetā ir mūsdienīga aparatūra, certificēta rentgena iekārta. Pašvaldībā uzskata, ka šādā veidā tiktu aizpildīta tā niša, kas praktizējošos novada zobārstus pašlaik nesaista. Bez aprīkotā kabineta pašvaldība uzņemtos arī finansēt zobārstu atalgojumu, materiālu iegādi, taču speciālista, kas šeit vēlētos strādāt, joprojām nav. Nav ieraksta praksa, ka pašvaldība to nodrošina, pašvaldība par to domā, līdz ar to varbūt tās psiholoģiski tam ir jānobriest un tam jāsagatavojas, bet no otras puses, es domāju, arī tirgu zobārstiem ir visai labi un tas pakalpojums ir pieprasīts un labi apmaksāts, līdz ar to tas nav varbūt tik vienkārši uzreiz dabūt zobārstu, bet es esmu pārliecināts, ka pašvaldība to panāks un būs viss kārtībā. Pašvaldībā ir aprēķināts, ka strādājot katru pilnu darbdienu, gada laikā te varētu apkalpot visus Madonas pilsētas bērnus, neskaitot novada pagastus. Bet kamēr kabinets stāv dīkā, bērna zobu veselība ir tikai pašu vecāku ziņā.